Ir otrdienas pēcpusdiena un Salacgrīvas vidusskolā uz latviešu valodas nodarbību savā klasē pulcējas ukraiņu tautības skolēni. Viņi tikko atgriezušies no ekskursijas uz Cēsīm un no skolotāja Irīna Smirnova bērniem sagatavojusi divas viktorīnas ar jautājumiem par latviešu valodu un gramatiku. Sociālas zinības. Nosauciet pēc iespējas vairāk profesiju. Policists, malacis, ārsts, celtnieks, tā. Santehnieks, malacis. Šobrīd Salacgrīvas vidusskolā mācās 17 ukraiņu tautības skolēnu. Daļa bērnu šeit dzīvo jau gandrīz 2 gadus, kopš viņu dzimtenē sākās karš. Skolēni ir vecumā no 3. Līdz 10. Klasei un mācības viņi apgūst lielākoties kopā ar latviešu vienaudžiem. Ir pamata priekšmeti, kuros viņiem ir atbalsta personāls, piemēram, pedagogu palīgs. Un ir mācība priekšmeti, kuros viņi mācās kopā ar klasi un ir kur kopā ar saviem pedagogiem, ja, un arī Ukrainas tiešsaistes skolā viņi mācās un papildus viņi arī profesionāli trenējas basketbolā. Sekmes ir, nu, būtībā ir labas, bet, nu, protams, tas ir arī ļoti liels papildus darbs no latviešu pedagogiem, jo tas ir sarežģīts darbs, tā ir pilnīgi savādāka metodika. Viens no galvenajiem uzdevumiem bija palīdzēt skolēniem apgūt latviešu valodu ne tikai saziņas līmenī, bet gan tā, lai viņi spētu sekot līdz mācībām. Diemžēl Latvijā mums pagaidām vēl nav izstrādāti materiāli, kas ir paredzēti, lai latviešu valodu varētu apgūt tik jauni citautieši un pēc tam mēģināt iekļauties latviešu valodas plūsmā. Tāpēc visus materiālus nācās izstrādāt katrai stundai. 2 mēnešus, oktobrī un novembrī, skola iesaistījās Izglītības un zinātnes ministrijas un novada pašvaldības atbalstītā programmā, lai palīdzētu Ukrainas bērniem un jauniešiem iejusties Latvijā un pilnveidot viņu latviešu valodas prasmes. Vairākas reizes nedēļā skolēniem notika mācību stundas un paralēli skolotāji strādāja pie materiāliem latviešu valodas apguvei. Kopumā tika izstrādāti ap 400 prezentācijām dažādākas tēmas, gan uz darbības vārdiem skatoties, gan lietvārdiem, prievārdiem un visam pārējām vārdšķirām. Nācas izdomāt arī tabulas, ja, jo tās, kas ir paredzētas bērniem, kam latviešu valoda ir dzimta valoda, šeit neder. Jo zināšanu, priekšzināšanu valodu nekādu nav, līdz ar to, lai noteiktu deklināciju, nevar izdarīt visus tos soļus, ko mēs varam izdarīt. Tāpēc nācās domāt, kā lai to visu iemāca bērnam, kas latviešu valodu redz pirmo reizi. Pedagoģi atzīst, ka valodu vislabāk iemācīties caur spēlēm, sarunām, vērojot, kas skolēniem interesē un patīk. Un, protams, vislielākais motivators ir panākumi. Viena no centīgākajām skolniecēm, Marija, atzīst, ka vissarežģītākais latviešu valodā viņai šķiet garumzīmes. Grūti, bet man ir ļoti gudra un skaista skolotāja. Un... Viņi ļoti cenšas, visu vienu arī izpildu, tā ka viņi man ir malacīts. Kas ir tas grūtākais? Saprast, ko cilvēki saka? Vai, nu, kā vispār ir? Jā, es sapratu, bet es nesaku visiem, ko es sapratu. Grūti ir... Izteikties. Jā. Marija mācās 8. Klasē, viņai šogad vēl nav jādomā par eksāmenu likšanu, taču 2 ukraiņu jaunieši mācās 9. Klasē un skolas direktora atzīst, ka satraukumu raisa neziņa par to, vai arī šogad ukraiņu skolēni līdzīgi kā pagājušajā mācību gadā būs atbrīvoti no gala eksāmeniem. Aiga Vendeliņa, Eiķe, Emots Musakovskis, Vidzemes televīzija.